Conti, completement contexte, donc dit, là, pas le mot. Donc, ça, Čau c'est. visiem! Spēlējam! GTA 5! Sākam jaunu sūdu! Pagaidi, Oh my god! pagaidi, jau, kur tu aizgāji? Nāc atpakaļ. Sasveicinās. Ui! Nu, vā, blē, edz, nu kā mēs tur, blē, čangaliski satiek? Pagaidi! Jo, vai mat ar mugurā? Kas Pagaidi! tas veids? Kurš? Kurš? Vēlreiz, jo ne? Es varu tev pasu Čau! parādīt. Skosi! Čau visiem! Spēlējam GTA 5 un laikam sākam jaunu šo te. Jaunas sērijas arī GTA, jā. Kas? Jauni kvesti būs gatavi. Jauni kvesti. Nu, ko darām? Ko A darām? Mēs kā tu tas bija? sasveicinājām. Ko? Wow, redzēji! Kas tur ir? Kur? Kā viņš smūki te izdarīja? No, tu negribi manu vārdu? Nē, man tas nepatīk. Paskaties, cik man liels. Man nepatīk tavo Pats krāsa. ka man liels teiktas. Patīk. Īpā, vāģis liels. Ko tu tur drifto, blēt? Viņš jau iet esi kokā. Tā, ka tu Vajadzēja man braucam ar mokā rozā kaut to. mašīnu. Braucam, no tad tu brauc, nu, vēl nauda ir, braucam pakaļ. Nē, tak būs labi. Nu, paskatās, man smuki nokrīši gaismas, bet. Kur mēs Redzi, kāpēc braucam? tev guņi neda. Ah, uz Braucam banku. nokārtot. Uz banku ir to kārt. Es sekoju tev. Es nekādai zinu. Kai tik maza vabalīte, bet A tik šķiten ātri gadienā nav pastāstīja. banka? Uf, ne, dirsta luktura nav, ja? Nav, jo. Pagaidiet, Tisā ir luktura. paskatīt, jāiet Šitā ir paskatīties. banka. Pagaidz, ne tie, kas pastāstīja. Lai Nu, es vēl ko tieši. tu te dari? Tiem Čau. pačo, lai tīr vai nav pakin, bet kas tīr banka? Dodam pa purlu uzreiz tagad. Ir banka šitā. Ir blok, sitam purlu uzreiz. Tā, lai dot kartā, su nervos. Paldies, atrados to kartu. Ir? Ir tev karta? A kā Atver, inventori tu atver? Es nesaprotu. A, man bija kaut kāds. F2. Jā, F2. Ir! Nospied F, F6, ja. Nu. Tur ir augšā nastrojki, kur bija, ja. Sameklē, kur tev ir tas F2. Nē, Nospied tak uz man tā viena auga, F2. man nevajag. Ā, es varu inventorī. Uzliec uz tab inventoriju. A Uz ne, tab kas cits pogas. neizmanto tā, okay. Nē. Neiz, man arī ir uz tab. Ej, tu nost, kas notika? Es biju pasi taisīt, un man pasē ir sažmiegtas acis. Ak, šausmas! Cik tev iedeva kartas? Vienu? Paskat. Vienu? Jā. Pa kāpēc man ir fucking divas kartas? Tu varētu tev Kas tur vienu. mana mašīna? Ko cīnīt tada? Tumša? Fui! Paskatās fucking kāpēc man mašīna lukura nav. Tev izskatās pēc takša. Mums šitās ir starta mašīnas, Kur tu ko tu gribi? teici maukt, ko tur pirkt teici vai? Tagad veikalu uzliec metru veikalu braucam pēc pirkas. No kirkas pēc tam uz benzīntām. Maucam taisni. A tu naudu pārskaitīji uz kartu? Ā, nē. A te bankamāts bija? Nē. Bankamātu kartē var atrast tāda maza Ir dolāra te summa. pat pie veikala bankomāts. No. Tā pareiz bankamāti tik veikalā. Tā kā reālajā dzīvē bankamāti. Kas te ir? Ir veikals? Oh, izjūt.
Reitingveids, no? Jā, šitai. Šitai, šitai. Vienmēr aizmirstu noslēpēt. Atceries nost, ka pa to sagarka beigsies būs pērta. Kā, kas izparkojas? Un pas kā Vika smuki noparkojās. A šita nav bankomāta, tu teici ir banku. Tur tālāk Vika ir ekuļu bankomāt. Šitas jau kaut kāds Paskaties domžu pasē. veiklas. O, es nav. Es normāli. Jā, viņa normāli noprukojas. Dajiet, policists. Jā. Tu zini, ko viņš saka? Vikas mašīnas. Evo šitā arī ir Jā, tu banka. esi noprukojusies uz braukturs ar vienu. Uz braukturs vienu. A kāpēc? Ceļu. Te ir 50 bankas, te nav bankomāta, te arī ir banka. A bankā iekšā nav bankomāta. Nē. No kuj matam aizbrauks, un tāpat nopērst to kirku. Ja šita ir kirka. Ja pačā. Kur Cik tu, pēc maksā? tas? Kur tu tai vecenei uzmācies? Nedzi divas Paskajā. Tā, kirkas. vi tur, kur tev jāstāv. Tā. Kas viņam jāpērk? Kirku. Cik Tikēķis. viņam maksā? Divi Pikāk? tūkstoši Oh, trīs my simti. God. Viss maucam prom, es negribu redzēt. To veikalu? Es negribu redzēt, kas te notiek un kur visa nauda aiziet. Tas ir normāli, tā tad jā. Tagad, tā. Kāpēc mēs ar Ja vienu kas? mašīnu nebraucam? Pēc, ka mēs esam biedri. Ja kas man Mēs durvis aizkars? ekonomētu tā degvielu, ne? Oh, durvis paši saistīsies. Ekonomēta degvielu, man ir degvielas pilna bāka. Man ir 11 litri. Nu, brauc da benzīna tam, kam ieliesi pilnu bāku degvielas. Atzīmē benzīna tam. Nē, es smāku. Bļa, kasti! Kasti! Es māku arī braukt bez atmetkām. Bez Kas te bija? Kas te ko sasita? Lika jau sasita. Zemu mašīnu bija laikam. Skrapam, bro. No, Nošlāpēja mašīnu. Es jau A to noslāpējusi. neīlīsi. A kas te jāvelk? Tu teici, tas sūds. Tab nospied turi līdz pašai, kamēr piepildās svītri A, līdz galam. tab? Jā. Nu, nestrādā. Tab man ir inventorijas tagad. Kas tam man jāspēr tagad? A, Man ne, te... jau tab, bļet, šito te garo taustiņu kančis. Šifru? La. Garais taustiņš, kas ir plādot. Atstarpi ar ko, ka raksta ielē, par ko? Kas viņš skaidro? Es nemāku. Ar garo taustiņu Sapratu, turi sapratu, nožņēts. sapratu. Kas viņš skaitās par taustiņu? Nu, spējas Es nezinu. atcerpe. Space? Probēl krieviski vārds. Oh my god, 350. Cik tev pilna bāka izmaksās? Davai Cik nauda. izmaksāja? Tagad braucam skaties Bankomāta. kartē uz bankomātu. Es ceru, ka te ir bankomāts tās lielās zīmes. Ja ziņas redzēt, Te pie nevajag. veikaliņiem citreiz ir kaut kur mazais veikaliņš un tur ir apmēķi jau viņa aizpistīs. Izskatās, ka ziņas kaut kas ir. Ir te bankomāts, jā. Tāpēc ielu, tad tajā lielajā ēkā. O, es tik smuki noparkojos, kad pat atpazīt, ja nevar, ka tā esmu. Lai es cik smuki pie durvīm dabūt. Smuki jau no pāra. Puks izpojā arī Es pāra. nesaprotu, kas te jādara. Tā.
Tas mūsu. Vnesti naličnie. Jā, tieši Snjač vesti naličnie. naličnie. A kā es varu Vesti zināt, kāpēc naličnie. man nerāda, cik man naudas ir? Es tak nezinu, Cik cik man tev rokā ir? inventorijā ir naudas, oh my god. Izej ārā, paskaties, cik tev inventorijā naudas. Un tad Pagaidi, netiek. jāskaita šitie abi kopā. Saliki 5 kopā. 4 plus 2, 6. Man uz kartes ir 11 tūkstoši. Man tik daudz nav. Tā. A kas tie tādi parasti fobiem? Pārenda auto minus. Es nesaprotu, kas te jādara. Populi... Pop... Populi... Popo... Vesti naličnami. Pirmo. Tur, kur ir cūciņa ar kraiks. Tur ievadi summu un popoļi. Oh my god. Ievadi. Pa karti var paskatīt telefonā. Nospiet... Nospiet telefonā. Vismanus kartas tagad ir visā naudā, kā un zināt. Nu, paņem telefonu, telefonu, no, spied, jā. Īra, jā, man tur visa mana nauda. Tur pat ir banka. Oh my god, mūs atlaupīs! Nu, bet ar puķo. Viņš jau man banku laupīs. Tu tam mēs buvam. Ko es gribēju teikt? No. Ā, tur pat rāda visus darījumus, cikos tas un cikos tas. Nu. Nu, kur tagad maucam? Tagad braucam, skaties, atver karti, bļeta, kur klientu. Ir tādi trīs plucīši, jā, piramīdā. Baltu. A kur viņi ir tieši? Visu karti viņi. Ā, es atradu vienus. Bet viens, tur ir Bet divi. Bet viņi nav pil... Ā, uzliec uz rekur. Jebkuru, nu, Liec uz tuvāko, braucam uz tuvākajiem tiem akmentiņiem, jā, tur skaldīgi. A kur tu te čilvēku tu? Paskat, te bļiet pilna mači nezinu. Jau, davai visu vienu un otru iekšu. Pīna! Patās! Kasi! Kasi! Nu, nāk, pīna priec. Jeb tvoju matnu! Tu sodu uzliku. Oh my god! Es neredzēju. Es neko neredzēju. Es pīšu projām. Viņš paņem sautiņu. Paņem šo. Bim, bam, bum, šakalaka, bum. Tik viņš pēc bomža izskatījās, kādas šautiņu viņš paņems. Reku, ko moci kāšu kaut kādi. Nūbi. Oh my god! Kā es nemāku braukt man zemā mašīna, es tā tēšu un visas bedres jūtu mašīnu. Man jau arī pakaļu. Nā, sāk. Tev kaut kas jau seko, bet... Man liekas. Nekas neseko. Ev, viss noslāpa. Man tāda sajūta, ka man lago. Mašīna? Bļiet, viņa mietos notāvītās. Viņa notēš mietos datās. Es neietriecos mietā necik. Es viņam vienkārši ļoti tuvu garām pabrauc. Man rāt, ka tu iemauc. Es neiemauc. Zem šo braukt. Nu, kur viņa šķiet griež kādus pagriezienus? Es savu govi, bļiet. Taisiet šķērsē. Man tā mašīna kā gos. Tev viņa tāda maza, bļa, ņipra. Es vienkārši arī braukt māko šarībā no tevis. Labi, es jokoju! Es jokoju! Mm. Es jokoju! Kurā vairāk mašīnas sadauzīt? Man. Tev jau reku grāvi, jau aiztas tās. Es vienkārši tāpēc, ka es roku pakasīju! Es roku pakasīju! Roku pakasīju! Pakasīju ausi! Tu ir ietais vēl tādās kūmos. Es kā sausti. Paskaties, edz uzreiz uz grāvi vēl. Vo. Man braucam tur augšu. Da nē. Vai te atstās vēl? Tu
Te Atstās atstāsim kā mašīnu. kārtīgi cilvēki. Nu, Nu es jā, rāšu. kas kā kārtīgi cilvēki. Oh my God, kā tu atstāji Par to kārtīgi mašīnu. cilvēki. Vot, atkal Vika tik Jā. skaisti noparkojas, un tad ir vienkārši kasis. Nu vai tas ir normāli? Jā. Es esmu savu lielo godu. Tā, ka tu paņem atver tagad invertoru, jā. Nu. Ievelc rokā, kur rādīt roka cilvēcim. Kur ievelc to kikeksu. Ir rokā to kikeksu. Minecraft. Minecraft. Mēs Minecraftu spēlējam. Meklējam tagad akmeņus, lai sasēdz. Ei, tu nosakrēcīgi, tev pikēks izskatās. Pagastāvi, tev kaut kur burtu varēja izdarīt. Man Good. arī sasveicināties, pasaci Kā ar parādīt. pikēksiem izskatās? No. Lūdzu, pļong, pļong, kuk. Paga, Pamacināsim nostājamies. tikai. Priekšā viens otrs. Nē, nu stāvi, es izlo... Stāvi! Stāvi! No. Es tev nostāšu priekšā. Blin, tas ir grūti. Šķiet, Viņa par griežas tā kā pikēksiem tagad. jogurtā. Labi, šis ir pats labākais, ko es varu izdarīt. Nu, baigi, kļūk, kļūk. Tagad kaut kas tāds. Davai meklējam akmeni. Atradi kādu. Atradu. Tam mums te ir izlīdzi. Laikam. Kur tu atradi? Jā, re, burtiņu var skaldīt, atradi. Var, bet Ja tas... tu pie ak... Ja tu pie akmeņa dāj un parādās e-burts. Nu, jā. Ir Tas viena sēnes ir akmeņa arī? vienāda. O, es arī vienu atmiņā. Es Tas divas. sēnes blakus nav? Es tik nezinu, kā viņas izskatās. Nu, kas tu lielas sēnes neredz? Cik viņas lielas? Lielas? Atnāc tam maniem uz kaparām. Es. Tur izlūtojas. Tā kā neinteresē tās sēnes. Viņas arī ālas, viņas ormas. Kur man palikt sēnes? Šobrīd man Pats pazūd. interesē akmeņi. Es lasu barvi. Mušnors. I viss akmeņi beidzās. Bērzlapītas lasu. Ā, kā es viņu palieku tagad? Ā, atradu sēnes. Nu, Eku barvis. Nu, ja gadījumā mums kaut kas nepatiks, tad var iet spēlēt citu Nu, sēriju. nē, mēs jau sākām šajā serverī sērijas. Nē, ja nekaut kas neies. Nu, nē, es tad nekādu jēgumu tērēt savu laiku taisīt video. Es tad netaisīšu. Es reāli dzēsīšu ārā, ja mēs pa 5 reizēm mainīsim. Mums jau Vienkārši var man būs kāds. iztērēts laiks. Mums jau var būt kāds arī atmiņas nobaliem. Nē, tas jau mani būtu sen nobaliem. Ko tu šitā, tagad, ko tu izdarīši, tas blēņas, ja? Dabrauc cilvēkam pisi virsū un čaizlitoja pa gaisu. Viņš Nu, ir uzliks kāds. tev, viņš par to tev adminam žalabu No kā pasūdzēs. viņš zina, kā mani sauc? Viņš pat nezina, kā es izskatos. To mašīnu vēlēts. Es nokrāsošu Atpīsts fiksiju mašīnu. Tu domā, man vienīgais ar tevi ir sarkana mašīna. Ja viņš zina, kā vēl var izdarīt, Tev ja. ir sarkana Numuri. mašīna. Bet man liela goks. Viņš var pēc numuriņa. To tā, ka tu nepazīstam, esam. Mums uz galvas Tu ir domā, numuri. viņam bija laiks paskatīties manu numuriņu. Tam mums viņš lidojot redzēja. Es viņa redzēju, bet Gaisa. es neiegaumēju. Nē. Tad cits to tad atradu atmetīšu. Atradu? Nu, jā. Man uz akmeņa sēna Sēnes tie elsa. visu atradu. Ai, tā sēna pazuda. Kaut ko viņu redzēja Tu no tā. mašīnu atceries, kur vēl Jā, es viņas redzu. Šitā varētu labi pēc Tu īri zini, kur Te tas tā mašīna? atkal es Jānītis, tik mīškamas lācītis. Vai esmu jums Pārvi. apnīcis? Nu, kas ar jums O, notītis? pārvi. Mīlestības pilni sapņi? Pārvi. Nevienmēr tie piepildās. Pārvi. Kā daļa no īkšķīles?
Kāda bija spēka Ko? kāda mēs spēku pirksim? Dzīvoklīte. Kādu mēs māju pirksim? Kurā vietā? Dzīvokli pirksim vai māju? A dzīvokli jau var teikt. Zināju. Nu, domāju, Tie gan ne. dzelteni lieli. Paskaties kartē. Es negribu tērēt savu laiku, man tagad cītīgi jāstrādā. Es darba Nu, laikā dzīvoklis. nenodarbojos ar blakus lietām. Kas ir? Dzīvoklis ir Tāpēc pie jau tur arī laimes naudu rata. nenopelni. Ko es tāpat akmeņus nevaru atrast, tad jā, viss ir izlūkies. Tāpēc, ka tu nemeklē. Es meklēju, kā Tāpēc jau arī neatrod. skraidu visām malām. Ar ko tu? Kas es te nevaru pakustēt? Paša neko nevaru. Ēriku sakni mums atrakt, tu nekādu. Pie mani akmeņi, mani bārari. To var izskaudīt, var vienu. Tik es nevaru tagad, nu. Ko tu nevaru? Neko. Ko tu nevari? Nisu vari. Rītā vēlas. Šodien nav laika. Šodien naturāli nav laika. Šodien ir jā. Vai ļākumiņi? Kā jālasa. Baravīgi. Un pīš džēcīgi. Zvoņi treitā. Kur ir tie nolādētie akmeņi? Kur ir tie baravīgi? Kaut vienu baravīgu iedod pie šokiem. Akmeņus? Putra akmeņus. Sūts, blekas bija. Nopietni. Tā man lago arī. Tev lago? Ar Es šitiem te? nezinu. Nu, it kā nē, Lago, bet lago. tā kā tā dīvaini. Kas skrien pa Kur tu te šejienu? skraidi? Tīri. Meklēju akmeņus. Akmeņus. Tāpēc, ka te zini, kāpēc lago. Tāpēc, ka tie ir šitā nolapītā zāle. Daudz. Zaļa zāle visā apkārt. Un kur tie akmeņi ir? Viņu fucking oreku bāravi kīra. Tad znači tā akmeņi arī ir. Uz dzelzceļa sliedām aug baravikas. Vilciens brauc un no baravikas izšķīda. Vai ne? Bet šitā vienā vietā jau nevarēs ilgi tā atrast. Viņi Atradi tipā, kaut ko. uzspawnojas vēlreiz. Viņi spawnojas, bet pēc kaut kā ilga pagoda laika. Mums tad ir jābrauc. Tur Cik ir vēl liela viena. ir tā teritorija, kur meklēt akmeņus? Es nesaprotu. Ap šito apkārtnē, ap to te, kur tā vieta, kur rāda, jā, kaut kad. Es nezinu, cik viņu rādīts. Cik maksimālās vietas. Es atradu reku lielus akmeņus. Un viņiem nerāda ārādē. No. Akmeņi. Jāiet vikai nopizdzīt akmeņi. Kur? Nekur. Nenāc. Iksi, tādā. Meklē. Reksi, meklē. Meklē viņu. Reksi, kas tur svīt? Simukurs? Meklē. Lukurs. Reksi, sātri dātoni. Lai. Hui tev, blē, tātum. Snāk, puķis, kušķis. Kas tev puķu pušķi? Kas tev tur ir? Es ieraudzu puķis. Puķu kušķis, jā, un es domāju, kā. Nu nav, laikam, mēs esam visi izklāst. Kas tur lejā? Akmens. Akmens ir akmens. Divi lie, tie jau no skaldām. Nav, šitos nevaru špaļdīt. Nu nav. Nu nevaru. A tie akmeņi inventorijā rādas. Jā, nospied inventoriju, paskaties, tev tur ir zelts vai nav? Cik tev zelta? Man viens zelta gabaliņš.
Zelts? A kas ir zelts? Kurš tas ir? Es tik nesaprotu. Un zeltams, tā kā zelts. Nezinu, man ir zaļi, oranži, visādi. Un zeltana nav kā zelts, jā. Es nezinu, man ir Par kaut akmeni. kāds ar oranžu tādu maliņā vien, seši tādi. Nē, nav. Viņš ir pilnīgi zeltams. Nē, tad man Viss. zelta. Jau Kas zeltana ej nav zelts. prom? Kur? Kas? Un Ej ir? prom! Visi? Ņuhai? Te ļoti daudz Ņuhai? akmeņu, ej prom! Nu, tev palīdzēt. Es tev piepaļēju. Paļi. Iepalīdzi, zodzi manus akmeņus, kurus es atradu. Mēs naudu varam dalīt uz pusēm. Kur te bija sēnes kaut kuras? Kur ir šēns? Un viņš šēns. Ah, bet viņi spawnojās, tad tik akmeņi nebija, ne? Nē, nu es te biju Lec tu iepriekš un visu izcērtu te kaut kur apmēram. visus izšķirtas. Mēs varam jebko darīt, jebkā ora akmeņi. Ir trīs lieli brangiresni akmeņi. Ja. Nāc skaldi. Man vēl divi palika. Man bara ir tik ļoti tur arī. Atstāj man to vienu. Akmeņi. Es te iepriekš Nē. biju. Un sēnes arī tur ir jau. Es Viņi lasu spaunojas, sēnītes. jā, jo tie iepriekš nebija. Sēnītes. Kaunojas, jā. Tagad laikam ir kaut kas tūst uzlaps, jo ātrāk spaunājas. Es te iepriekš, es šitā ilgi nevarēju vienā no tām uzlaps. Yeah? Pēc tik vietas, no vietas, es braukāju no vienas vietas uz otru vienu. Un Tas lasīju. jau ir čakars. Man tik nevarēja atrast, tad bija kaut kā ātrāk spaunājas. Kur ir akmeņi? Akmeņi. Reksi? Nuhai, akmeņi. Kāds reksis? Es reksi. Akmeņi un metokās. Man ir akmeņu detektors. Tī, kur ir? Kur nav? Tī, te nav. Tur ir. Sūdīgs tas tikētis, viņš ir nemeklētnījis. Varbūt kaut kur pārdzelsis no kaut Viss kur. Nezinu, laikam cik tu var. beidzās tā knyga. Nu, vat es saku, vat, tūlīt pazies, lai tam jābraukt uz citu, jo. Jo man arī tam nav. Nekur vairs nav. Jā, lago. Tu arī nesaproti, Nu, cik kur mēs? liela tā teritorija. Nu, vat, tur jau nav. Tur ir rakstīts uzmīnīnu. Ko Tas svinām stāsīja. mēs? Dzimšanas dienu, uzmini, uzmini. Ko svinām mēs? Dzimšanas dienu. Uzmanību, kur ir? Kaut kā vēl sānis tā. Tas man nesavāca. Reku vēl vienam bāram. Tad es skaņa, ka viņš nogrāk. Uzmanību, kur ir mašīna? Domāju, ka jau spurnamēji. Mašīnās. Nu, Kas? jāatradi kaut ko. No kūga. Ko? Atradi? Nē. Kad akmeņi. Neatradu. Es Labi, man te bija kādi pieci akmeņi. Seši moži. Un tik Man vien tik te ir daudz gāsēņu. No ko tu domā? Dalīšos. Bērzlapītis. Paga bērzlapas ir dārgākās. Nav vienalga. Viņas visas vienalga. Mušmanis labi. Ļukas tu sēni. Nu, no dusa varam. Jo, Nu, tu varam. esi plānojis gan reizē akmeņi, gan reizē sēnes, viens otram blakus. Jā. Tur, kur sēnes, tur akmeņi.
Jā, es lieku iegāju spēlē. Tas ir Un man pie tas čakars ir mašīnām kaut kā netālu. uz benzīns beidzās. Aizbraucu tur, kur tie akmeņi ir, tur bija. Nav ne akmeņu, nav ne sēņu. Vienkārši tā ir mana enerģija, mana aura, ka visam ir jābūt, kad es atbraucu. Un viss sanāk. A tev vienam pašam tāpēc nevajag spēlēt. Nekas nesanāk. Paskast lāpstis. Nu, visu izvācu. Nē, var nenāk. Izvāc, ja izvāc. Možu maucam uz citu vietu, šitajam bišķi pierībā, pieriebās. Nu, brauc. Vienkārši patīk arī Nu, braukt. izvēlies. Izvēlies citu vietu. Te bija netālu vēl Slovācija. viena vieta. Maksimums to, kur viņa bija netālu. Rekurte. Maksimums. Tev pasakā, man pikēks cauri mašīnai. Lūdzu, noņem to rokas. Nos. Un vēl projām nav Pikēks. neviena zelta gabaliņa, bet man ir kaut kāds pilnīgi balts. Kurā Kā kaut iepriekš kā nebija. Uzmini, uzmini. Kostu Kāpēc man ir stikli izdauzīt tev? Tu redzi? Man vēl nav. Divsimt. Es visu Paskaties laiku. sev! Jau ko. Man Jā. priekšā un sānā. Labāk. Un sānā rekur šitajā. Labāk tas, ko tu tikko izdarīji. Tu jau Izkusi izdarīji! pāri. Man jau var Tev aizmugurē, jau nav aiz... tagad viena lukturī. Jā. Ne, Jā, jā. stāti kā tur dost. Bremzē Ko? noliet. Tev. Ko? Vai tā. Ko? Neko. Noskatīt. Ko tu Rādi teici? ceļu. Tu nestāji tik resta nost, ja, kad tu brauc. Kā nobrumzē, tā es lieku to visu. Nu, brauc! Skriet Tad mums iekšā. uz tevi jau ir... Skatoties uz tevi jau ietaušu. Kur tu aizmēr? Es jau nebrumzē. A kāpēc man pakaļ tāpēc? Viss jau nevelk. Brauc Kā nevelk, tava brauc govis tālāk. uzvilka? Man ir smagi. Ja kur viņa palika? Es Kas kā mana nevaru. lido? Es jau man visi stikli izbira. Mana govis nevelk. Da man nav. Es te Nu pat atstāja te tādu pat vietu. ējama. Ā, jā. Kas kā man vēl pēdzi? Es šitajā pat nebraču. Tu Nu, nopietni? gandrīz. Čika, Ew! čika, čika. Es varu pie Tu tevis pats kā iekāpt? man Jā. Vai tu nevar? My Nu. God! Es pie Vai stūres tu varu brauc? iestāsties? Pamēģini. Vienbrzoli. Kur Nē, ir? situācija nav. Ew! Vai tu var? Un braukt ar var? Man nav Nevaru braukt ar ključei. var. Es varu iebraukt. Negribu. Nevajag. Kāpēc izkāpa to pusi? Te var tāpat izkāpa. Maucam strādāt. Tā. Kur pats akmenis, ka vien akmenis nav? A kur tur tas te? Akmenis. Vēl uz priekšu. Ko? Ņēmām kirku un dodam pārjekstiem. Ej, man nav Bet vecina pat kalnā nevajag. Bet tu tāds kauts, Tu zini, cik mēs esam tālu īstenībā no mašīnām? Kas? Es nezinu, es gulēju. Es atnācu mājās, Salvis jau gulēja, Marks skatījās televizoru. Viņam izslēdzās televizors. Man viņš neprasīja slēgt, un pats Marks aizgāja gulēt lēnām. Es skatījos video, patērēju aizmigu. Pēc tam es Kur bišķiņ mums pamodos, kalnu dzirdēju, ka mašīna? teica, kaut kur brauks, un teica, ka man, cipa es ar guļu, Salvis teica. Un tad viņa aizbrauca kaut kad, kad pamodos, jau bija prom. Es nesaprotu šitu nekā. Kas šitā ipofakumēlē? Veikam, blēt, tu atceries krautiņu palikt?
Nē. Un kuīlēs, tā? Mums Kuīlēs, piedzīvojumi tā? meklēt autiņas. Jā, Pagaidi, mēs vēlreiz. vispār esam tuvu. Oh Lūk, es my teicu. god, cik mēs tālu esam. Pa kur pie Skrienam akmeņa? atpakaļ pie autiņiem. Skrienam atpakaļ pēc Jo, vai mat? autiņiem. Ko te kā tu brauc, vajadzēja gulēt pa otru pusi? Es vai zinu, kur ir tie autiņi? Tagad ir jādziet uz minēju, kur ir mani autiņi? Nē, kur tu Es tā kā mašīnas nezinu, nopērk? kur viņi ir. Es pat Un kur nezinu, šī kur te pa tu galam? esi. Es meklēju mašīnu. Mēs Pats kalnā man netiek jāsaka. augšā. Es tikko skatījos, redzēju leju. Nu, atbadīts mašīna. Es šitā nebiju točījis. Šitā nevienās bijis. Bet šitā, kur mašīna ir bijis. Man nav nekas labs vai nav nekas labs. Es nevaru Es atrast to braucu ideju. šitā augšā. Kur vidi? Kā Oh, re, ka eko tu mašīna esi? sāk. Es tevi atradu Mašīna sāk. jautiņu. Kā mēs te braucām, es nesaprotu, tik tālu vēl tur bija jābraukt. Sto ideju. Man ir desmit. Es nevaru atrast to ideju. Man viss ir pa desmit. Uzmini, uzmini, ko svinām? Ne... Kāpēc man tagad vēl vairāk Labi. stiklu izdauzīti? Bet Kas kas man šitam ir? izdauzīja pas? Tev jau var visu stiklu izdauzīt. Es Paskaties. kūliņu sap. Tāpēc, ka es kūliņu sapmetu pats. O, es dzirdēju, kā sadauzījās stiklus. Oh my god! Oh my god, tu tā pa Kas tev zietām notika? slīd. Jebat, vai man. Tā slīd. Dzelžu strīd tik dzirkstelis viņš Yes, Kas fuck, tev es tur pats ir? gribu dzirkstelis pusteikt. Ew, pārāk Will, tuvu. no, Will, bro. Ew! Bro, ja man. Brauc, Nico. Es tak nezdu, ja. Nu, Bro, atkal ne, tur ne brauc. jābrauc. Pāri kalnam. Aprauksim kaut kā apkārt. Vot te. Ko atkal pāri, kur tu kolumā? Iet pa gudu. Oh my Pāris. god! Iet. Es iepisu. Kur tu Es esi? kuju viņu zinu. Ej, seko man! Ja, O, tad re, ir kur tu esi, nevēlu redzi kalnu. mani? Redz, Oh my redz. god, visu man Nu, ieskrējienu ir. izbojāji. Man buksādams kaut kā ir. Es esmu kalnā. A, kur tu? Man nevēl! Nevēl? Es meklēju vēl apkārt ceļu. Ai, brauc, tad tur, kur nav kalnu. Oh, Kas kas slīd uz leju, cik labi. es iesprūdēju. Ah, oh, Pagaid, nē, tu viss paskat. kārtībā. Viss sprūd ārā. Būtu paskat. Cik tā Mēs redzīgs plakājām. skatījies. Blin. Lietu. Tas ir dunkot. Pau litri jau norītu benzīnu. Pieci. Tu esi pārskriet pāri. No dāvā skrienam ap. Oh my god! Tu jāizlidoja, bļē. Tas tik bija lidojums. A ko es, blē? Tā kā jā, Oh my olas, god, jā, jā. šis bija lidojums! Ūdens, ev ūdens, ev Ko? ūdens, ev ūdens, ev ūdens, ev ūdens! Es tev My būšu. god! Oh my god, kāds kritiets! O, ir tā kūliņ. Kur tu Visi esi? bamperi aizlidoja, tu pas... Oh, kā es mācīšu no sadavusie. Kur tu esi? Mēs pat neesam baigi Ūdenī? tuvu akmeņiem, nē, bet gandrīz, es esmu pludmalē.
Tev smiltis, nu Ja kas tu tā redzi mini ar to manu futbola? vārdu, ej tu dirzi, bļet! Kas, ka es iekrišu šūdeni, O, tas arī domāju! Es gandrīz tādā bedrē jau. I viss, a kā es tikšu Tevien atpakaļ? Plumeķi. Man tak te nevilk nekur mašīna. A, reku, tu esi... Bļēt, es nokritu lejā. Pīstā man ir to. Kas, ka mašīna? Es nokritu. Ko tagad taviem akmeņiem? Nahuj braucu uz šito vietu. Vajadzēja braukt uz cilvēku. Va, brauc tur. Brauc. Brauc. Brauc, bet... Man es mašīna. Vot te... Ну, шмат. Ну, давай. Нихуя, наверное. Я чё съезжу. Мэл! Во! Во! Утикси! Ебал! Эл, бэ, лава голова, ир лаба. Ты лаба голова, истинипа. Я? Paskaties, cik laba gova, redzi? Atbrauc pastu, uzkārās gova. Es tur nebraukšu, es netikšu. Es varu vienīgi tevi ar rokām pastumt. Ir. Paga ielaid man iekšā. Tu gribi reiz atbraukt? Kur jābrauc? Vo, te, vo. Un uz priekšu. Brauc pa kreisi un tur mana mašīna aizved mani pie manas mašīnas. Jā. Tad tas ir pa labi uz otru pusi. Pa kreisi. Nu neiet tā klāt. Pa kreisi. Pa kādu kreisi? Jā, es plācu kundi. Kribiņu matura. Peldi. Ev. Jā, mēs peldam. Mēs to gribam. Votik peldi. Es braucu. Tagad es braucu ārā. Ev, es noslīgtu. Evo, kā uzpildēt uz augšu? Viņš dājas mašīnu, Evo. Es noslīkšu. Es arī nosprāgu. Vot te vakam, ja beisteri. No, Tagad gaidam 4 minūtes. Jau. Evo. Es uzpildēju augšu. Tu arī? Nē, vēl. Es kā, es kā pludiņš, Evo. Paskaties, kā es kājas izplētas rūk. Es nevaru pagriezt kameru. Nerc. Paskaties video YouTube. Es papisu mašīnu. Es nesapratu, izdomāju. Es braucu ūdenī, ka beņi maķera. Kur tavam? Mana mašīna nav ūdenī. Es būtu gar maliņu aizbraucis. Es nezināju, ka šitie pēkšņi tāds dambis tik dzīvi. Tevi jūs tūlai. Man ievilka iekšā, ka nie. Es tevi, man arī nevaru. Oh my god. A kas ir F4? Ja tu nospies F4, tevi brauks mediķi meklēt. Es gaidīšu, kamēr laiks beigsies. Mani brauks mediķi meklēt. Es pamodīšos slimnīcā. Kur tava mašīna? Tu atceries? Paskaties kā tā. Nu, te pie nelgadījuma vietas arī netāli ir. Kur tā negadījuma vietā ir. Mūžu atzīmēt? Es jau arī nevaru atvērt. Bet es apmēram atceros. Mediķi mani brauc meklēt. Tev brauc? Es nezinu. Man to liek, šita neviens par mediķi nestrādā, tad vari negaid. Ā, tu īsti, tu pa cilvēkus jāgaida? Jā. Oh my god. Ja neviens nestrādā, te par mediķi te nav ko gaidīt, un tur ir jāspēj tās 3 minūtes jāpagaidot, jāspēj F4, un tu būsi slimnīca. Oh my god. Liet, nu kāpēc es nevu, kāpēc ievilka tik dziļā bedre te bija? Es domāju, gar māliņu normāli pabraukšu apkārt akmenim un aizbraukšu uz otru pusi. Voti bija. Aizbraukšu. Es nesaprotu, kāpēc tu atpakaļ brauc, es teicu pa kreisi, brauk tur, es mierīgi pat ar savu vāģi uzbraucu, tev tā labāk vēl iet nekā mans. Pa kādu kreisi man tur nevilka, ne pa kuriem? Tu pat nemēģināji pa kreisi braukt, tu braucīji pa labi, kur ir stāvs kalns. Es tur izbraucu pa kreisi, mierīgi. Nē. Kā es domāju, ka es ūdenī ielidošu? Tas jau poku. Es mašīnu tā padaru. Ārā nūdu.
Bet tev būs man jāiziet pakaļ mašīnā. Oh my god, Atbraucu kā medicīnā. tu viņu dabūsi? Es telefonā viņu aizsūtīšu uz stāviem. Caur telefonu. A, tu arī vari aizsūtīt uz stāviem? Un abi iesim pēc tam uz stāviem, tā kā. Vari mopēdu. Oh my god. Ko? Davai uz stāvu vietu. Jā, jo šī te var... Tu? Jo šitina, jo karti neatvērt, tagad nevar atvērt, tad mēs varam arī neatcerēties. Es atceros. Nu, pēc šitā zīmējuma, pēc tās malumas var mašāt. Reku, tāds divi punkti. Nē, es vienkārši atceros, pie kuras akmeņu vietas mēs braucām. Ā, jā, pie akmeņu vietas. Vai tad tā akmeņu vieta te pat tūmā pie tavas mašīnas ir? Nezinu. Labi, pagaid, es tūlīt atnākšu. Jā, mums vajag skatīties, kur iemetīs slimnīcā, tai ir arī tuvāk, ja no slimnīcas, kurā mums iemet. Es jau žmiekšu 4 dienu. Spiedas sekundes. Papildējami. Vajadzēja šitam braukuštam kalniem no lapatiem. Nenormālā splintība, ne? Ot tev mana govs, sadalzītā govs noslīd. Pasakīt, ka vēl nevarēs telekaptētos. Te es būšu mīnesā no mašīnas. Un tā mums iet tajā gātē, ha! What the fuck? Neko vienādīt, tā ir. 12 sekundes žmiekšu. Blē, žmiekšu. Kādā slimnīcā būšu kuīļoņu. Augšā, lejā, apakšā. Nu? Kurā es esmu? Kurā es slimnīcā esmu? Augšējā, apakšā? Nē, kur tu man blakus esi? Mēs esam pilsētas slimnīca. Kur tu blakus esi? Tu arī šitam? Ja ņemam telefonu rokā. Jā. Kā? Paņem telefonu. Atkot. Ko? Lieku, kur ir auto. Un te tik, kad uzspied uz auto, tur ir pēdējo nospied za ebu. Es nemāku telefonu atvērt. Man rada kaut kādu. Atvēru. Ar bultiņu. Auto. Auto tur rada, ka ir GPS dokumenti evakuācija. Spied uz evakuāciju ievadīt. Un par to tev jāsamaksā 500. Un tev mašīnas jau ir. Man mašīna ir. Un reku rāda, kur tava mašīna ir. Davai tad braucam ar... Es nezinu, es pa 500 nedarīju, braucam ar tavu. No kur izeja ir? Kur ir izeja? Tu zini? Tāpēc nezinu. Tā reku, paka, kurā stāvā bija izeja? Neskrien līdz pašai. Vaņauka pirmajā. Pirmajā stāvs. Es tur biju ieskrējis. Šitā izeja. Dišsā tev izeja. Kur ir fucking izeja? Kas te bija pa laboratorijā? Kas te notiek? Mācība. Agnē. Tā reku nāca. Oh my god. Tikā mārā. Nu, no slimnīcā. Oh my god, kas? Man nav ielādējis. Kas te ir? Man te nav ielādējis. Tā, kas skatam. Vo tagad man lago. Tev rāda. Vo, kāpēc visa slimnīca mirgoja. Re, kurš ir tās gaismas, bet tik krūti izskatās. Ej, ejam, tad tam zilajam mocīti nav. Mīka. Kur? Redzi zilu mocīti. Tā ir formula to motīvi. Kāda. Paskaties ar vienam mašīnu kāju mēsni. Reku moci. 150. Atkal. Aplacīts. Jo, man ir jau mopi. Kur tu? Tu ar mopēdu paņēmi? Tā, motā. No kuri brauk? Bļaut 4 litri benzīna. Tikai. Zini, kur braukt?
Jā, man rāda, bet ne. Ar 4 litri, ar pietiks, cik tālu jā. 3 kilometri, nu pietiks. Ej, bļiet, es nerecēju. Šitie tālu lagoja pilnīgi zeme krīta cauri. Man arī. Es tev atsūtīšu demku. Es domāju, ka es izkušu tāds. Ui, es skrīnu Discordā, ja? Man demka gāja visu šo laiku. Es tev atsūtīju skrīnu, kur pēc tam... es atsūtīju skrīnu, kur pēc tam jābrauc. Pakaļ. Tā, tā. Labi, pak, es tūlīt apnākšu. Spļaršķins neko jau neiet. O, iet no kalna, ka izskrienās tev jau ripoks. Pagarkšķins. Šmirdēs, bļa. Bļa, no naku jau, kurā sūdā. Pāru visu jārī, bļa. Da mums kās nu liku nopriec, vispār mums kās. Tā, izabilkās. Bļa, tu lika piss ar mašīnu aizlidos mēs tur. Nu? No. Tu redzi manu atmetu? Jā. A uz kurieni tu brauc uz to atmetu? Es pats savu autiņu brauc. A, okei, okay, bet pēc tam brauc uz to atmetu, ja? Lai. Šis ir mēslis nevalk nevalk. Tu cik svēr kilogramus? Tā meitenei prasīja kasi. Vai tas pļerčķins neko jau nav? 112. 112 kilogramus? Ko jūpēc? Kāpēc jau mopēts nevar? Stumbu jāzaļā. O, no kalna viņš labi ripo. Ieskrienās. Kur tev tas vāģis? Tūlīt, ne? 4 metri. Atslēgas tev varēsi braukt tāpēc. Tu? Kur iztāja? Kur iztāja Janka teko? Pagatāju, ka nebija. Arē? Kur ir mans vārds? Vārds! Kāpēc man no tādi skata? Kur ir? Arē, ka mans vārds? Tos, ka jauna glauna. Viņi Jā, pats, cik smuka. Es domās tāpēc viss. Man ir čili un malts. Es fucking neizslēdzu. Viki dīrsa! Tu kā dīrs esi? Es negribu braukt. Nē, man. Nu, ko es atkal aizmu, kurā ir? Kas te dotrēgu vajag? Es šo tu tev atmetu, tā ir tava atmetka? Jā, kur viņa ir tev? Paskaties mapē, viņa ir netālu no akmeņiem. Man viņu rāda, jā, no akmeņiem, jā, tieši tu. Davai. Kur noslīkām. Bet viņa ir netieši, kur noslīkām, bet tā kā uz tā kalniņa. Bija bišķīt, uz tā maziņā. Otrais mēģinājums noslīk. A, moži man braukt točnis? Kas te notiek? Nu, dod, vai, mums brauks. Nu, mums brauks. Nē, es ne, nevajag, nevajag. Es būs čakars, man tev atdot atslēgas, jo es neko nesaprotu. Tu prosto nospied kreiso. Brauc labo, tikai uzmanīgi. Labo taustiņu. Labo taustiņu un izsvied ārā atslēgas. Viss ir vidras. Kas šķiet tik todi līkumi jābrauc? Lieli līkumi jābrauc. Pag es tu it atnākšu. Blē. Jā, tev maķis palīdz man. Bet vēl nestram, bet koks to visu palīdz. Ej, tu nos. Kas ir? Es ātri, ka skrēju uz virtuvi, kā nokritu gandrīz uz sejas. Paslīdēju. Kas man bija? Uz kāju izmeģi? Negunu kāds.
Es negodu, kas viņas izsit lukturi, bļēks, maši vien. Tvojiem vārdiem. A man ir pinks vai kas, es nezinu. Jo. Pinks liels. Man mētā citreiz. Mēs esam mētā? Tur, aizmet uz turieni. Jā. Serveri varbūt. My god! Kas tur būs? Es tās... Kas tas tāds bija? Brīnums, ko otrs lukturs palika? Jā, vēl lukturītis. Aizmugrē vēl divi. Vēl jau var dauzīt. Divi plus viens, vienās trīs. Trīs no četriem ir. Man ir trīs vienā. Ko nogriezi? Lec, ko neturās. Nemāki tam tiešanai marēt pēc mapes. Tu redzi, o, drīz jāgriež. Brauc, brauc, iekrīt pirmajā. Jā, es jau. Tie Cik palika kilometrs sūda palika? Oh my god, tur bija ceļš? Jā. A mēs idioti. No kaut kādiem kalniem. Reku ceļš. To. Bet kad atzīmē... Normāli būtu dabraukuši. Bet kad atzīmē tieši tos akmiņus nerādīja, pusē ceļā beidzās. Redzi, tagad jau tu līdz ceļš var beidz. Jābrauc uz dūmu. Griez iekšā! Kur? Nevar tad tik... No te griez iekšā! Ej, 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 ej! Oh my god! Bļet, šitā mašīna pīsts kopā. Kur tu izkāpi? Es skrienu ar kājām un ar tevi bail, bro. Paši, tu līdz aizbraucam. Kur tu brauc? Nu braucam. A kā tu tiksi ārā, es gribu zināt. Es arī gribu zināt. Ej! Es tev pastūmu. Ātrā. Ko pastūmi? Tu kā piekšā, kur tu tur? Tagad jau astrožina mani brauc. Kur ir tavs vārds? Es jau tur nebrauku tajā tevi. Atradi? Jā, es priekšu. Es jau reku, vod, kas smuki iedz. Šita īstenībā zin, kas ir vajadzīgs? Nu. Mocs. Ko? Smuki es aizlūvoju. Smuki es atkal. Es nesaprotu, kur ir tava autiņš? Ēku, tad drīz kaut ko varbūt jāmūt. Tad man šau kāds nūt. Viņiem ir kļuči? Ēku, tie kas ir nebrauc. Par ko? Viņi nevar? Nē, nē, nu, ja gribi mēģinu. Mēģinu. Jau uzlēju slīdu. Nu, es jau pēc tā man iedomu, jā. Nu, jā. Nogrambēju. Ej, tu nos! Vismaz pamēģini uzpeldēt augšā! Es tajā spēlē nemāk uzpeldēt. Ak, nā, peldi. Vismaz uz augšu uzpeldi. Vo? Stūvevis. Da jebalši to bija purvu, te daku visu saku. Tu pat nevari tagad kā augšā. Ar kā jā, te pat nevar. Kur tu vēl ar maši? Jop, tu vēl ar maši. Edzi, ar kā tiem tu nevari uzstāvāt? Es mīnus 500 tev. Ej, tu dīvi. Es teicu, te nebrauc. Nē, tu... Nē, tu pabeļi maķeram. Šitai varēja. Nu, tagad tu brauc man pat. Nezinu, kāds vārēja. Es tur lejā nebraucu. Tu savu vārēju atradi visu. Vēl meklēju. O, lejā mārķinu.
Alēņa tur pūst smuki. Jā, reku stāv smuki. Iedarbināta. No, vot. Visa saļarka izdegusi, nav? Kur viņa stāv, kas mums? Oh my god, es tūlīt tripošu lejā. Mana jau nevēl. Vat tur tā lieta. Ej, krītu lejā jau arī. Klusu? Kaut kas tā atdās. Kaut kas goņko. Reku te. O, te dūmi kūpa, o. Nu, davai, es iekāpšu, maš smagums būs tad vilks. Davai, tagad. Kur tā izmugurē iekāp? Nu. O, buļu. Oh my god. Ar savu vabaļu. Nekā. Ej, tu neskrimši tā. Nu, tagad esi ieskalvēt. Nu! Nu! Uj, tu! Tavs sūts palienus! Mans svars vairāk lija, tāpēc viņš gājus pie. A tu varēji darīt arī po telga, lai ieskrītas visā. Ko zālīti pļauk? Vai nikujā tālāk neiet? Nu, vot, ko darīt? Teicu, ka vajadzēja evakuvēt abas divas mašīnas uz stajanku. Būtu nevajadzētu tagad te pisties pa šitiem kalniem. Nu, neieli to dīķi. Tas tev dīķi. Un tagad ieskatīt. Tagad vēl var. Jā, jā, var, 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 tu līdz nokris dīķiem. Var redzi? Davai, dod mīzā. Dod mīzā, riktīt. Cik iet tas lūzes? Iet vai neiet? O, iet, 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 aiziet. A tālāk kuina arī, atkal grūti krīt lejā. Davai, te uzbrauc uz mēs, davai! Vot reku tagad ies, tu nebrauc lejā. Sop, tvai mat, tur vēpšē netiks nekur. O, par priedi tālāk netiks, reku teici, ko es teicu. Neklausīmē. Tur tajā kalnā jau netiks. A šita jau tur netiks. Nu. Oh my god. Koina rīla mums. Šitas zikas ir labi. Ko es gribu, te ar močiem ir labi, bro. Ar šitādiem kalniem. Kāpēc manu sānu velku uz leju? Es nesaprotu, es griežu pavisam uz otru pusi. Redzi uz manām riepā? Tu paskaties, kāds te ir, bļēt, kāds. Tu paskaties, kāds ir kalnam stāvums. Oh my god. Tu nebrīnies, ka tie ir velku lejā. Ait, nu ko mēs te pišamies, bļēt, evakuējam uz stāvu un labas mašīnas un cēl? Nē, esmu gatavā tādas summas nekādā. Kāds par 500 esmu... Jau palīgā! Nē, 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 oh my god! Bļēt, tas bija kosmos jau. Tu redzēji, kā ja lidoja tava vabaļa? Tava vabaļa ir lidotāja. Nu, tā brauc gar malu, jo šitā gar pašu malu reku uz priekšu, tur būs ceļš. Nu, jā. Kalnā jau nav ko censties. Kalnā ne... Voka lido, paskatīt. Eju, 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 eju. Tu tur aizmugurē nomiris, nesi? Esmu izprits klūbies uz sevi, klūbu nav. Drošības jostas nav. Gais? Nekā nav. Svaigs gais? Svaigs. Bet paskādi putikļi. Svaigs gais, to riepām jau, bļēt, no tā riepa. Oh my god, tikām sveikā. Oh my god. Tikām no tās elles ārā, nekad vairs šito akmeņu vietus nekad vairs nebraukšu. Atceries šito akmeņu čupu, šito akmeņu čupu atceries. Nē, nu, možda pa ceļu aizbraucu. Ā, nē, tu paskaties mapē pa ceļu, un ja pie ūdens ir. Ceļa, vispār.
paskaties, kā tu nē, te nekad vairs. To es vēl pietu. Davai kā piekšā, normāli, kur tu sēdi aizmugurē? Jā. Nu ko normāli, šis te var iekāpt, kad es loju izdomu? Tu ir pa priekšu arī iekāpti pa aizmuguri. Es tev arī gribēju. Slabāk aizmugurē. Nu kur jābrauc? Uz to zilo mašīnu atkal, jā? Tev rādāt met. Tā nopelnījā, piepelnījā. Cik tev vispār kaut kas ir? Paskatīt, ko vienās. Nu, normāļā. Tu var naudu iespēķi. 500. Jā, bet šie tur kuru viņu tur skait? A kuru viņu skait? A kuru viņu skait? Tā šī vīta teica, ka tev vajag skaisti, esot, ka viņai patīkot. Kāda tā vabolīte, viņa izskatās vēl mazāka nekā bija. Priekša sastumta, aizmugure sastumta, viss izdomāts. Bet redzi, Vika to izdarīja. Kās es divreiz ietēs ūdenī. Bet Vika? Vika ir banka. Riktīga. Tāpēc, ka man viņa slītev mazāk, slītev nevēl. Man viņa vēl, ka slīta, viņa slīt kā gūt. Nu man arī slīt, pa to kalnu toreiz lejā slīdēja kā. Bet man slīta viņu nevar aptīt. Bet es turēju bremzes visu laiku, kad mēs slīdējām, kad bija lejā. Nu kur tu tagad ietās? Un tu viņa saka, ka es nevaru uz līkumiem. Tu, kad dot uz līkumiem. Pagas tūlīt atnāk šāci. Benzīns, ne? Cerams, ka viņai daudz būtu. Tas ir GTA. Mašīnas līdz ēstu ir tur vairs pirms sūdāk viņiem. Nu labi, tad jau... Paskatās, nu. Tev jau pingo vai kas bija? Ko? Tev pings laikam ir vai kas? Opa! Rāda pa kaut kādiem... Negribēju padzirties. Kādiem? Cauri visādiem stenkām. Kādām stenkām? Pa ceļu braucu. Man rādīja caur dzelžiem iztaisies kaut kādiem. Vienīgais, kas iztaisu bija tas... Nē, stabā neiebrauc uz garām stabā. Man rādīja, ka tu prātīs tev. Tev raustās vai? Jā, man ir pings. O, kā raust. Kur ir soda lūzes? Tur pat, kur bija, tur ir stāv. Emocijas ir viss. Tas ir mūsu emocijas. Tāga putu kāpes. Kam tu tur ir tauru? Cik tev suslas palika? Daudz? Man pusbāk tas ir. Cik benčina daudz? 37,9 litri. Litri? Un tev cik bākā bija? 50. Nē. Tā, tur ir mazs nebāks. Nu, braucam uzliecat metku kaut kur akmenis. Uz to vietu vairs nē. Man tik uzrakstīja bija, ka beidzēs. Tu ar dzirdi, kā es kraužu? Kaņiešu, ka tur žļāmā, žļāmā. Šprapunt un akmenis. Nu, tu uzlikīja mē. Kur? Akumiņos, bļā. Kur ir akmiņi? Ne uz to pašu. Man ar tiem akmiņiem nedā jokiem. Nu, kur tad brauks? Uz fermas, uz govis slopu? Viss tas baro, rolas steigt. Tu teici, tu nemaksā viņi sev naudu to paturu.
Bet nemaksā. Nē, maksā, tur ir, es atradu, kur pārdalās, tik izņēma nav. O, davai, tu braucam uz fermu? Taču, nu. Labi, nē, akmiņus. E, kur akmiņus pārdod vispār? Tur aizbraucam no sākuma pārdot akmiņus. Nu, re, kur o, ir, tada, kā jūs saucam. Re, kur ir, fucking, tada, tadas divas bultiņas uz apliet baltas. Tur, oh kur ir zaļšātļis, tas ir kartē tikai drīz pa vīru. Kur ir zobretiņš, jā, dzeltenis, benzīna kanna. Oh my god, es neredzu. Tie akmiņi. Oh my god, tik tālu. Ja es uzliku, ja es uzlikšu atmetku, tu redzēsi man atmetku? Nē, jo vēl ir pirms aizbraucam tur netālu ar akmeņi paskaldīt vēl un tad braucam tur pārdod, jā, vai? Jā, nekur ir akmeņi, jā, uzliku uz akmeņi. Turpat blakus ir. Evo, man neviena luktura mašīna nav no četriem. Paskaties, priekšā nav, aizmugurē nav. Tev vispār nekā no bogu nekā. Stiklu nav. Brīdums, ka durvis ir. Jā, vēl, un man kāda bija redzēja, man pat šitie sāna, tie bleķi. Kas to stāds? Mašīna tā. Kas tā pa mašīnu? Ar viņu braukt var. Bērnu. Nopietni ar viņu var braukt. Što mazu vārdu? What the fuck? Skrīnoju. Nē. O, paldies, visi. Man jau mašīna vēl traģiskāk, nevar palikt. Ko te jau tu? Es jau tagad taupīju savu vārdu. Jo, neviena skrambuļa nedrīkst būt. Gribu redzēt. Dāju šitajā līkumā. Jo, gotrīs jau bija. Šo pareģēju. Sada, davai šitajā līkumā. Nē, es jau to ņem līkumā. A, kur tu pati aizlikoji pārde? Tu neietriecies sienā? Ev. Jā. Tu jāatmanēt, ja tu tu neietricies sienā? Nē. Man rādīja, ka tu visi... riktīgi sienā iebrauci. Man visi lukuri dzīvi, viss vesels. Nezinu, man rādīja, ka tu riktīgi sienā ietricies. Nav, man var ir paskatīt, es strīju. Mašīna vēl nav būktēta. Kā no iepakojuma izmantā. Kā no iepakojuma nomazgāta, viss salons jā. Nomazgāts, izmazgāts, pārmazgāts. Cik ilgi nezinu, bet ka pišķi kaut ko, ka pišķi. Es jau nešos, ka traks. Nešos uz 150. Es uz 100 arī. Edzi, viņas sabis vienā dātā. Uz 156. O, 160. Nu, man ar tas laikam 170 bija gandrīz. O, bet tā kā tagad kalnā bišķiņiet, tāpēc nav 170. Tā domā, kā tu... Tur, man es varētu... Ja, vot, gribēju aizbraukt testa braucēnus ar mašīnām. Kādus? Uz veikalu. Testa braucēnus. Pēc tanda, vai? Pašu dārgāko mašīnu paņem, ja? Un tur ļauj izbraukt, cik viņa atiek. Oh my god, viņa ko nokontrolēt nevar, vai ne? Jā, viņa tā kā formula. Un kādas tur jābrauc ir uz zipuru, veikumu uz luksu. Ne? Es gribu vēlreiz kādu notriek. Nav, kas ir kā pārā no mašīnas? Nav tik liels online, lai kādu notriek. Varēs tur nekādāt. Jā, o, viss. Jā, jā. O, jā, jā. Zināju, ka... Jā, kas ir, bet nav nevienas skrambiņas vēl. Zināju, ka ne. Jā, tīrsā. Es to reģēju, bro. Man ir ABS, kremsa. Paga. E, pagaidi mani, jau. Kur tik ātri aizbrauci? Tu grib man tīrsā iet? Jā. Vietiņa man izsta lukturi. Oh, skramba ir, bet lukturi vēl stīk. Nu tā, ka jau es neskam tās mīkļi. Logu nav! Aizmugurē. Jau, mēs esam pie akmeņiem, kas ir. Kādiem akmeņiem? Jā. Esam.
Jā, tāpēc, kā tu tapsi, paskatu tos lūstas ripītas, es zelu iekšā, man aizies šitos, sabiedz to mašu. Jā, tu tad iekšā mašu. Līdz, tu biju moza voboļa. Mēs šitā akstīsimies, ja, kamēr uzsprāk. Man jau izskatās, ka kūpam, bet es uz zeme gan jau. Tā jauna mašīna atkal. Ļoti jauna. Fui, kad agrabušana. Ē, nu mani vēl notriec. Tu pakuļē. Paskat, man kā ai nav. Viņš... Paigam pro matīnē, ka tu nekas. Domā? Cik tas tur ir stipras? Blīn. Tu paši tādām durtiņām nevar iebraukt. Paga? Tu par lielu sautu. Tu konu. Nē, kā nebija. Kad ejam akmiņos, ko mēs tu čakarējamies? Labi, sēdi tur iekšā. Nē, ejam akmiņos. Tā, šitie kaut kur labi. Es jau redzu, kur ir. Šautis. Reku robinam šitie var. Reku Baltijos. Kā tu žāl no mašīnas sablīt? Mana jau ir tur riktīgā pakaļ.